Mākslas skola ir kas vairāk par zīmēšanu, skicēšanu vai brīvā laika pavadīšanu. Māksla var būt arī nākotnes profesija. To vēlas pierādīt arī Madonas mākslas skolas direktora Kristīna Šulce un 44. piektā kursa audzēkņi, kas 25. februārī piedalīsies Madonas dizaina dienā modes skatē konkursā Karaliskā roze. Mākslas izglītība var noderēt ļoti daudz, kur kļūstot gan par stilistu, gan par vides mākslinieku, gan par modes mākslinieku, gan kādā citā profesijā. Šis ir pirmais mācību gads, kad Jāņa Simpsona Madonas mākslas skolā tiek pasniegts priekšmets modes māksla. Audzēkņu uzdevums ir radīt tērpu, ko demonstrēt modes skatē un parādīt klātesošajām mākslas vidusskolām. Mēs tikai varam būt tas resurss, ka mēs piedāvājam bērnus, kuri mums šeit ir ļoti talentīgi, un visi zina Madonas mākslas skola ar ļoti talentīgiem bērniem. Mēs esam tas resurs, kurš var piedāvāt savus bērnus, lai viņi ņem savā paspārnē un viņus kaldina par nākotnes māksliniekiem. Katram kursam ir sava tēma, ar kuru strādāt radot tērpus. Animācijas filmas vai mūzika un mūziķi. Modes mākslas pasniedzēja Sanita uzskata, ka audzēkņi ir radoši un viņu idejas ir labas. Mūsu skolē tas uzstādījums ir, ka mēs izstrādājam apdruku uz audumu vai audumu rakstu un ko liekam uz apģērbu. Mēs saprotam, ka mēs nevaram paspēt sašūt kolekcijas, varbūt kā pārējās skolas, kas to dara dienu no dienas. Tāpēc mēs vairāk spiežam uz apdruku apģērbu, jo arī šiem bērniem, manuprāt, vairāk saist tas, ka viņi var zīmēt un izpausties. Tiem, kam ir tuvāk varbūt moda, tie drusku vairāk arī darās un ņemās. Es paņēmu iedvesmu no Līgava Līķis Multenes. Man stāsts ir Līgava Līķis, un man būs tādi svārki un tā, un skelets. Man ir uztaisīti svārki jau. Es esmu diezgan jau tālu tikusi, un vēl man ir jāuzdrukā uz krekla. Man skelets ar puķām, un vēl plīvurs, un tas ir arī viss, un vainags vēl. Mans izvēlētais tēls ir Snupīs, tas ir suņaks. Un es veidošu tādu, kā kombinzonu, kaut ko tam līdzīgu, un svārpus kuplus. Man patīk veidot ārpus, es arī ārpus mākslas skolas šo drēbes. Un jā, es domāju, es varētu kādu dienu kļūt par stilisti. Ar skaistu tērpu mugurā vien nepietiek. Ir jāmāk to parādīt, ejot taisnu muguru un vieglām kustībām. Viens no jaunākajiem mākslas skolas priekšmetiem ir kustību māksla. Mēs šeit mācāmies, kā valdīt par savu ķermeni, kā izteikt emocijas, ko arī darīt uz skatuves, ko nedarīt un kādā veidā to darīt. Un tas noteikti palīdzēs ne tikai mūsu pasākumā, kas būs jau 10-3, bet arī turpmāk dzīvē un arī skolā. Kustību māksla stiprina ķermeņa muskulatūru un stāju. Taču, lai būtu skaists un plastisks augums, nepietiek vien ar fiziskiem treniņiem. Jāstrādā arī ar savu iekšējo pasauli. Ķermeņa plastika, ķermeņa brīvība, žestu brīvība ir saistīta ar pašpārliecinātību un radošumu un iekšējo brīvību. Un to mēs tagad jau uz pavasari esam sapratuši. Un, kad mēs meklējam, kas tev ir skaists iekšēji, kādas prasmes, kādas tev ir dvēseles nokrāsas, kas tev patīk, ko tev patīk darīt, ja? Tad jaunieši saprot, es esmu interesanta personība. To, kādus tērpus jauniešiem būs izdevies radīt, redzēsim Madonas dizaina dienā 25. februārī.